Esiet sveicināti no Eiroparlamenta studijas Briselē. Mans vārds ir Ilze Nagla, un šodien mēs runāsim par influenceriem, par cilvēkiem, kuriem citi cilvēki tic, un viņi kaut ko raksta un saka sociālajos mēdījos. Mēs arī mēģināsim skaidrot, kur tad influenceri atrodas starp diviem lauciņiem, starp vārda brīvību un dezinformāciju. Un man šodien ir pievienojusies Eiroparlamenta deputāte Dace Melnbārde. Sveiki, tad viņa no Nacionālās apvienības. Un šeit Eiropas parlamentā pārstāv Eiropas konservatīvo un reformistu politisko grupu. Un man ir pievienojusies arī Petra Rusinova. Viņa strādā Eiropas parlamentā un koordinē darbu ar influenceriem sociālajos mēdījos. Hello. We're going to speak in two languages, in Latvian and English, because Petra speaks English, but we hope that we will manage to understand each other. Petra, you work with influencers here in the European Parliament. Why European Parliament needs influencers and how do you find them? We have been working with influencers since 2017, so 4 years now. And for us, it's just like one new channel to reach new audiences, especially young people, because we think that this house is adopting the decisions that impact the everyday life of every citizen, and every citizen should be aware of it. And that's why we want to like increase our communication channels, not only normal media, but also in new media and social media and online influencers. And also they can translate our message, the thing we have to say, they can say it in their language, because they know how to speak to their audiences. They have a trust of their audiences. They have a relationship with these people that we can never have because we are a big institution. So we cannot speak the same language as them. So they are our... There are the faces. There are our faces that bring us closer to the citizens. But do you feel that they have a powerful sort of source as a channel, right? Influencers. Yeah. And how do you find them? For instance, if I'm an influencer, can I just go to you and say, "Well, I would like to work for you"? You can. We have been working with people who reach to us first, like this. But normally, either we follow them personally because we know them personally because. Like they are well known in our countries, so we can propose these influencers. Then we have a paid tool where we can filter the influencers per country, per language, per age, per topics also engagement rate, which is a ratio of number of followers and number of likes, comments, and reactions. And then we are also working with the local offices. We have also local office in Riga. So these people they know better the local national markets, and they for example, if you are searching for influencer who speaks about, let's say, environment, we ask these offices, do you have somebody on the environment, somebody who is well known in your country, could you recommend? Do they get paid by you? No, never. We don't pay them for the content. We pay them only for if we invite them to Strasbourg or Brussels, we pay for the tickets. We pay for the accommodation and for the lunches. So we take in charge the influencers are very different. Some have their sort of pictures, nudity on. Sometimes they support maybe what we would consider an ethical cause or business. If those influencers, would you work with those as well? No. Each time when we see somebody new, we check their account thoroughly. And we see if there haven't been like a lot of nudity or something that goes against the EU values, something which is like misogynic or racist or something like this. So we really pay attention what they have been posting until now. So we choose somebody who is good for us. Mēs redzam, ka influenceri tiek izmantoti biznesā. Mēs, protams, zinām, bet redzam arī, kad izmantoti arī politikā. Bet kāda ir tā sajūta vai šo darbību, influenceru darbību, vajadzētu varbūt vairāk regulēt, vai nav tā, ka tur viss notiek šobrīd pašplūsmā? Es sākšu to, ka, lai arī šķietami nav atsevišķa regulējuma, kas ir mērķēta uz influenceriem, tomēr patreizēja tiesību akti dod iespēju pietiekoši labi tos interpretēt un attiecināt arī uz influenceru darbību. Uz to var attiecināt gan krimināla likumā noteiktos pantus, piemēram, ja influenceri tiešām izmanto naida runu, tad arī viņiem iestājas atbildība atbilstoši šiem normatīviem regulējumam. Un arī, ja mēs skatāmies uz influenceru sadarbību ar politiku, ar politiķiem, tad arī šeit jāsaka, ka Latvijas regulējums attiecībā uz politisko reklāmu ir salīdzinoši mūsdienīgs. Tas regulē arī politisko reklāmu internetā, kas attiecas arī uz influenceriem. Līdz ar to knāba atbildība
šeit ir arī kontrolēt influenceru darbību un konstatēt, vai influenceri strādā kādu politisko spēku vai atsevišķu politiķu labā, un vai to dara atbilstoši noteiktam likumam. Proti, ja influenceri grib tā teikt, saņemt finansējumu no politiķiem, viņiem ir iepriekš nāvā jāreģistrē savas izcenojumus, līdz ar to faktiski jāreģistrējās kā reklāmas pakalpojumu sniedzējam, un tad arī viņi ir atbilstoši šo darbību var veikt. Ja viņi nodarbojas ar slēpu reklāmu, tad tas jau ir knāba atbildībā konstatēt, cik tālu viņi darbojas kādas politiskā spēka labā, vai arī viņi tiešām darbojas likuma robežās un darbojas tikai pauž savu politiskā, savu politisko viedokli. Ja? Bet šo robežu ir ļoti grūti novilkt, vai ne? Kad cilvēks pauž vienkārši savas pārdomas un kad aiz viņam aiz muguras kāds kā stāv kāds politisks vai politiskais spēks? Jā, es piekrītu. Līdz ar to tā ir lielā mērā knāba profesionāļa atbildība šo robežu ieraudzīt un nodefinēt. Tas, ko es vēl nepiebildu, protams, ka influenceriem ir ļoti svarīgi, ka viņi ļoti skaidri norāda vai no kaut kādiem tēmturiem vai ar citu veidu norāda, ka viņi darbojas kādu politiskā spēku vai politiķu labā. Ja viņi to nedara, tad tas ir knābi jautājums patiesībā izlemt, vai viņi pārkāp to robežu, kas ir jau definējama kā politiskā reklāma, vai viņi vienkārši pauž savus politiskos uzskatus. Bet, ja mēs runājam, piemēram, mēs sākumā pieteicu tēzi par to, kad influenceri atrodas kaut kur pa vidu starp vārda brīvību, katrs var teikt to, ko viņš uzskata, un arī starp dezinformāciju. Jo it īpaši, ja viņi, kā saka, nereģistrējās vai neatklāja to, ko viņi pārstāv, un arī bieži vien šī informācija ir nepatiesa. Kā izbalansēt šīs abas lietas? Mm-hmm. Ja mēs ejam ārpus politiskās reklāmas, ko tomēr diezgan salīdzinoši labi regulē normatīvie akti un runājam par dezinformāciju, tad, protams, šeit nav vienkārši nodefinēt, kurā brīdī influenceri nodarbojas ar dezinformāciju vai kurā brīdī tās vienkārši muļķības, ko viņi runā. Es gribētu teikt, ka diezgan uzskatāms piemērs ir ar COVID-19 pandēmiju saistītā informācija, ko izplatīja influenceri. Mēs redzam, ka ir influenceri, kas atbildīgi runā par vakcināciju un cenšas izglītot sabiedrību par pandēmiju un par pandēmijas sekām, par to, kā var cilvēks sev aizsargāt. Un influenceri, kas tieši pretēji izmanto savu plašo sekotāju loku, ir antivakseri, brīžiem izplata dažādas muļķības. Un šeit, protams, ir jautājums par viņu pašu sirdsapziņu. Ja viņi neieiet naida runā un neizplata informāciju, kas ir graujoša sabiedrībai, tad, protams, ir grūti arī piemērot kriminālu likumu. Tad es teiktu, ka šeit ļoti svarīgi ir sabiedrības noturība pret šādu informāciju, sabiedrības mediju pratību, kritiskā domāšana un vispār izglītība plašākā nozīmē. Jo nepietiek jau to, ka tu esi gatavs kritiski domāt, tev ir kaut kas jāsaprot un jāzina. Reāli tas ir jautājums par sabiedrības izglītotību, kas ir, protams, ļoti kompleksi. Tad es teiktu, ka ļoti nozīmīgi loma šajā procesā var nospēlēt neatkarīgie faktu pārbaudītāji, un šo neatkarīgo faktu pārbaudītāju tīklu mērķiecīgi atbalsta arī Eiropas Savienība, ir arī sadarbības ar šiem neatkarīgiem faktu pārbaudītājiem, un mēs arī redzam, Latvijā ir gan mēdī, kas darbojas šajā virzienā, gan arī neatkarīgas pētnieciskās žurnālistikas organizācijas. Un tad, protams, ir jautājums par katra cilvēka izvēli un spēju analizēt attiecīgo informāciju, spēju ieraudzīt, kas ir informācijas avots. Un šeit, diemžēl, daudz kas ir katra cilvēka paša rokā un izvēle. Ja mēs pasmēs kopā uz situāciju dažādās Eiropas valstīs, ir kaut kur, kas to ir valstis, kas ir to atrisinājušas labāk šo te influenceru, kā lai saka, varbūt ne norobežošana tā nevarētu teikt, kad viņi ir atbildīgāk un arī, ka sabiedrība spēja vairāk izvērtēt to un dažās valstīs varbūt klājās smagāk ar šo tēmu. Es nevarētu teikt, ka ir kāda valsts, kurai super izdevies to atrisināt. Es domāju, ka ir valsts, kas ir autoritāras un kuras vienkārši ierobežo vārdu brīvību. Lielākoties mēs redzam rietumu demokrātijās to, ka pastāv plaša diskusija par to, kas ir vārdu brīvība un kādas ir robežas vai kāds mākslinieckās izteiksmes brīvība. Mēs redzam, Latvijā šobrīd ļoti aktuāla tēma, kas laikam ir tāds bezgalīgs jautājums, jo nevienu cilvēku jau nevar sodīt par to, ka viņš runā muļķības internetā.
Tā kā es teiktu, ka šis nav līdz galam atrisināms jautājums, ka vienmēr paliks kaut kāda zona, kur cilvēkam pašam ir jābūt noturīgam un jāizdara savas izvēles. Jūs kā politiķi būtu gatava varbūt izmantojot jau tagad influencerus? Jāsaka, ka man nav bijis līdz šim sadarbība ar influenceriem. Tā kā es varu apsvērt šo domu nākotnē, tā es drīzāk varētu korekti atbildēt, bet es redzu, ka ir atsevišķi influenceri, kas tiešām labi darbojās, un es piekrītu kolēģiem, kas pirms tam runāja, ka ir influenceri, kurus ir labi un vērtīgi izmantot, lai vispār sasniegtu jaunus cilvēkus un skaidrotu, kāpēc, piemēram, jāiet vēlēt, vai, piemēram, arī izglītot sabiedrību par atsevišķām Eiropas Savienības aktivitātēm. Piemēram, šobrīd Eiropas nākotnes konferences kontekstā influenceri varbūt varētu piedalīties. Bet es domāju, ka šeit ir arī jautājums par katru atsevišķā influencera interesēm, viņa specializāciju un arī viņa zināšanām. Jo, ja mēs kā politiķi uzrunājam kādu influenceru, mums tomēr ir jābūt pārliecinātam, ka šim influencerim ir attiecīgā zināšanu kapacitāte un patiešām tas sabiedrībai var nest kādu labumu. Es nevarētu teikt, ka Latvijā šobrīd ir ļoti plašs influenceru klāsts un ir liels izvēles iespējas, tā kā ir vēl kur augt. If we talk about how things have changed with influencers, you have been working with them for the last 4 years. Do you think that the Wild West in the social media that we saw a couple of years ago, there is some improvement? Influencers maybe become more responsible in the way they communicate, or there hasn't been a major change? What I have noticed is that they speak about different topics also, because at the time, like back in time, they were speaking about fashion, beauty, and some more easy topics. And now you have influencers that speak about, for example, mental health, about the positivity, about personal finances, about politics in a funny and simple way. They speak about environment a lot. There's a lot of influencers speak about environment, about sex education also. And I saw it also on TikTok. TikTok was before only like with the dances, and now there are people who really like provide some educational content. So it's really like they're becoming like really media on their own, and the content is very, very well prepared. You see that there is research behind, the graphics are nice, they have their own graphic charts quite often. So yeah, you see there is a lot of work and a lot of energy behind them. And the number of influencers you work with, how that has increased over the years? It increased a lot. How many do you have now? We never calculate them, because it's always increasing. So I would say several hundreds from like all the countries together. And then there are countries who are working, where it's working better than others. It really depends on the country. And what is their profile? What kind of persons, or what kind of they're the fashion bloggers, lifestyle coaches, or what kind of people are they? So we have a lot of green influencers, people who speak about environmental protection. This is always easy to find, and this is also interesting for us, because we are working a lot of legislation in the environmental field. So then there are people who speak about politics in a funny and easy way, as I told you. Then we don't shy away from fashion bloggers or beauty bloggers, travel bloggers, or people who speak about books, for example. We have many profiles. And for us, the most important is to match our topic and their topic, that it always works the best. But some people are just interesting what we do, and they somehow like also grow with us. Okay. Thank you so much. Thank you. Liels paldies. Un tā mēs šoreiz runājām par influenceriem un kā viņiem klājās Eiropā, un redzējām, ka nav viegli, bet pēdējos gados tomēr situācija ir uzlabojusies, un arī politikā viņi ienāk arvien vairāk. Uz redzēšanos!